Labdien, dārgie skatītāji, raidījums jautājums RTV ēterā jūsu ekrānos, austiņās un citās ierīcēs par skaņu un par mūziku un pat vēl specifiskāk par mūzikas nesējiem. Uz sarunu mēs esam aicinājuši Mareku Ameriku, Jersika Records dibinātāju, vadītāju un arī mūziķi, bundzinieku, mūzikas entuziastu, DJ. Sveiks! Sveiks, Laura. Tā sanāk, ka mēs sarunājamies un mūsu saruna tiek pirmreizīgi pārraidīta piektdienā un pavisam drīz nākamajā dienā pie nosacījuma, ja neiestājās kādi ārkārtēji draudi un tā tālāk, notiks neliels distancēts prezentācijas pasākums vienam no pēdējām relīzēm. Kā visu sauc par relīzēm, ja tas ir tikai no kaut kādas sērijas? Relīze, tas jau laikam no angļu valodas. Izlaidums. Release day, jā, šajā gadījumā mums ir skaņa plats atvēršanas koncerts, pasākums. Tad Jersika Records paspārnē. Jersika Records paspārnē, Nulekā nākušas divas plates, Jāņa Ruņģa solo albums Igrasila, kas ir, ko arī mēs Endabīcā arī atvērsim. Piedāvāsiet. Atvērsim, jā. Un otrs skaņa plata ir Ilzes Bertrāna Kodeks Fianza, kurā klavesīnisti Ilze Bertrāna spēlē Latvijā darinātu klavi cimbalu. Tagad es ļoti atvainojos, bet es pieļauju daļu skatītāju vārdā. Es varu jautāt, kas tas vispār tāds ir? Ar ko jūs tur nodarbojaties? Kas tas tāds par šauru specifisku pagādu mūzika vai arhaiska mūzika? Tas tā kā pa visu, tas tā kā ne par džēzu? Vai par pēdējām relīzēm. Izsakot, tā ir kaut kāda, lieta, kas galīgi neasociējās ar to, kas nāk pirmais prātā. Kā mums viens arī viesis stāstīja, ka Pavilos tā vispār, tur ļaudīm uz vietas, viņiem normāls, dabīgs intereses, bet par mūziku, par prātu vētru vairāk reti, kurēs interesējās vispār. Kaut kas tāds. Es domāju, ka tas ir žēl, ka tā, jo man liekas, cilvēki, jo viņi vairāk lasa, jo viņi vairāk ir atvērti mākslai, jebkura veida mākslai, un tas tikai bagātina dvēseli, un te jau mēs varam runāt par gara spēku, īstenībā tādā izpratnē. Mūzika darbinot vispār arī tās abas puslodes vai tās uztveres daļas, gan matemātisko. Jā, tāpēc jau, man liekas, ir ļoti labi, ka bērnus mazā vecumā jau, ļauj viņiem, ja tā interese ir, tad ļauj viņiem parādīt, ka ir šādas lietas, tur mūzikas skola vai mūzikas skola. Lieliska tradīcija ir, kas ir, ka bērnam jāiemāc gan šahu spēlēt, gan violu spēlēt, visos laikos. Un beigās viņš būs finansists vai varbūt cita kāda. Jā, protams, jo tas, ka tev pavēra duris no tai mūzikai, kaut kādā brīdī, agrā bērnībā, tas jau tev paliek uz visu mūžu. Vienkārši kādam tas ir dziļāk iet, kāds vienkārši paliek par izbaudu to, kā tāda izklaide, kā māksla. Kāda varbūt tavā dzīvē viezima mūzikai, vai tas tev ir izvirzījies tā kā, tas aizraušanās lauks, savs brīvais laiks, vai tu esi dziļāk, kā saka, iestidzis un tu neredzi stiegu iekšā tajā visā. Protams, es dzīvē gājis dažādiem posmiem cauri, bet tā mūzika ir bijusi klātesoša. Un pašlaik ir tas posms, kad ir tā vēlēšanās varbūt tad uzlikt uz sliedēm projektu, ko varbūt arī nopietni strādāt. Pastāsti varbūt drusku par to, Jersika Records, tas ir tāds un virzīt viņus uz priekšu, kā vairāk vai mazāk, tādu lietu, ar ko tu pelni arī naudu kaut kādu. Līdz šim tas ir skaidrs, ka tas ir tāds radās kā manas kā aizrautības, kā tādas, ieraugot tās apstākļus apkārt, kas ir mēģināt viņus izmantot. Gribēja iedzīvoties uz līdzcilvēku. Šeit drīzāk vairāk man runāja tāda mūzikas fana, vēsturnieka, tāda balss iekšējā, kad tu redzi apkārt, ka džēza vide Latvijā ir tāda savu reidu renesanse. Ir mūziķi izstudējušies ārvalstīs. Atgriežās, pirms 2 gadiem, 3, 4 mēs redzējām, ka atvērās džēza klubi, aizvērās, bet visu laiku diezgan ir paudzes nomainījušās. Ja es redzu, ka man blakus ir draugi, kam ir tehnika, un ka es pats to džēzu klausījies jau ļoti daudz, un tā mūzika tev ir tuva,
Un es esmu beidzis vēsturnieks, tas vēstures interesi par vēsturi man vienmēr ir bijusi arī no bērnības. Tad arī šeit es lasot grāmatas par džeza vēsturi, vispār par popmūzikas vēsturi, par izdevniecībām, kā viņas ir sākušas. Tad tas, kas notika pirms gadiem 4, tepat Rīgā Ķengaragā, es tos notikumus, tos apstākļus kaut kur sazīmēju līdzīgas, vilku paralēlas ar Blue Note vai Stax Records, ko es esmu grāmatās lasījis, kad ir telpa, Lenču magnetofons un ir mūziķi, kas spēlē. Ar vārdu Lenču magnetofons jāsaprot ir kvalitatīvs. Kvalitatīvs Lenču magnetofons. Vienkārši manā gadījumā šādas kvalitatīvas studijas aparāti ir pieejami. Un arī studijas telpu mēs iekārtojām ar dombiedriem kopā. Un tad var teikt netradicionāli, kā pielietojumam, ar šo Jā, un tad arī faktiski radās ideja, ka jādibina labels un ka džeza mūzikas labels, jo es sapratu, ka ir jānodala viss tas un tieši šī analogā pieeja, ka tu varbūt kaut kā atsaucies uz tiem 50, 60 gadiem, tas varētu būt tieši tas uzstādījums, tas koncepts, varbūt, ko tu esi. Analogā pieeja, varbūt paskaidrosim mazliet cīkāk, ja gan ieraksts notiek uz šīm lentēm. Jā, ieraksts notiek uz lentes, visas skaņas tā sagatavošanā, inscenēšanās, tātad ir telpa, mikrofona izvietojums un mūziķi tātad vienā piegājienā spēlē skaņu režisors pults tajā pašā laikā. Celiņas instruments, bet mēs rakstām visu, teiksim, pultī, skaņu režisors tur veic arī dzīvajā savu darbu, un tas beigās tā saucamajos 2-track, 2 celiņu lentā tiek ierakstīts, no kuru pēc tam izvēlotos īstos teikus. Mēs sagatavojam to lentu, lai sūtītu uz vinilu pašu fabriku, šajā gadījumā Vācijā, kur arī ir Master Cut, tās Lacquer Cuts studijas, kur tātad master inženieris no tām lentām iegriež lakerā, no lakeras, tāds... Lakeras tā kā šablons, jā, vai ne? Šablons, jā, īstenībā, no kura tālāk taisa tās formas, priekš kā spiež platas, tā kā. Līdzīgi kā litogrāfijā, ja? Jā, pilnīgi tā, jā. Un tāds tas piegājiens. Tad nevienā brīdī pa vidām tas netiek pārciparots, ja? Nē, tajā platē, kur mēs iegādājamies plati galā, tas nekurā vienā jūs ierakstāt lentē aizsūtat. Tā ir rakstīts virsū, tāpēc Jersika Records Analog Series, analogā sērija, kur tad jūs varat droši, ka tā ir pilnīgi analogs. Vai vispār tā ir tāda modas tendence pašlaik pasaulē, jo ir dzirdēts, ka gan kasešu, gan tas vinyl revivals vai atgriešanās ir jau pat tirgus ciparos vērojams, ja, dažādās vietās pasaulē. Tām platēm ir interesanti, jo es pats no jauna atklāju vinilu kodā 2000 vidū, kodā 7. gadā, kad atradu vienā pasākumā vecās plates, ko es bērnībā klausījos, un tad kaut kāds klikšķis notika. Bet tas bija tieši tas brīdis, kad visā pasaulē bija viszemākie plašu pārdošanas rādītāji. Tur bija, man liekas, pat nebija 100,000 vispār plates notirgotas visā pasaulē kopā. Bet tas bija, jā, tad, kad es to atklāju sev no jauna un sāku interesēties, kur viņas nopirkt. Īstenībā iespējas bija, bet nebija tik plašas kā tagad. Un tad bija interesanti vērot, kā gadu no gada tā interese pasaulē aug. No tā, tā renesanse notiek. Kā to var skaidrot? Jo tas, domāju, it kā diezgan neparocīgs, varbūt tāds kā mantiski, fetišistisks jauks, kur iespējas izpausties māksliniekiem noformējumā, bet tomēr tā ir liela, diezgan trausla. Nesējis, vai tā ir tā kaut kāda īpašā skaņa, vai tas, ka viņi tieši nolietojās, ka katru reizi adata izbrauc viņai. Tas viss celiņas. Ir grāmatas, ir daudz grāmatas par to sarakstītas un viss piefiksēts skaidrojumi. Ja? Bet es teiktu, ka atbilde uz šo jautājumu ir tavā jau minētajā jautājumā, kā tu saki. Ja? Jo mūzikas nesējs, kuram ir 48. 49. gadā pagājušā gadsimta pirmā komerces tirāžā ražotā plata iznāca uz Columbia Records, Mendelssohna mūzika. Kurā gadā? 1948. Līdz tam bija Shellac plats. Ja tā mēs skatāmies uz fizisko nesēju evolūciju, tad 19. gadsimta beigās mums ir eksperimenti uz cilindra diskiem, kas ļoti trausli tādi, kur atskaņot ar mūziku. Bet tad ir Shellac, kur ir vairākos izmēros, viņas iznāca tātad. Un tur tā plates viena puse, manuprāt, bija 7 minūtes, ja, kur tur atskaņot maksimums. Principā tāds liels singls.
Un, tas bija industrijas nesējis vesels, 4 gadus, 10 vai pat vairāk, 50, kad vinils parādījās, šie šeleki jau vēl pēc inerces tāpatās tika ražoti. Tad tas šeleks jau galīgi neparocīgs, teiksim, ja viņš ir trausls, viņš tā kā stikls varēja saplīst, un ar tā skaņa, tur tas surface nose fona troksnis diezgan liels, bet cilvēkiem tajā laikā patika, jo tas ir, tu piefiksē dzīvo skanējumu, tu var klausīties, kur tu gribi to, jāiet uz operām, vai uz kuriem, un tā kā. Bet tas saistīts arī ar džēza mūzikas izplatību lielā mērā. Džēzs mums iet līdz, džēzs iet kā galvenais mainstream žanrs 30. 40. Visai mūsdienu tā kā populārā mūzika. Visai populārā mūzika, mēs varam uzskatīt, ka tā ir, tajā laikā tā bija džēza mūzika, ar tādiem instrumentiem izpildīta un tā. Bet pabeidzot to plates momentu, tad, ja mēs zinām, ka no 48. gada Iedomājies, cik tas ir 10 gadus. Tas formāts ir dzīvojis. Cik reizes ir it kā nomainījušies jaunas evolūcijas? Viņš gājis cauri, jo tas... Taču kādu brīdi bija datu kasetes, ja tur, no vecajā magnetofona. Tik stabils teiktu tā, ka plate jau, viņai ir tas vidusceļš starp kvalitāti, teiksim, studijā, kā tu ieraksti studijas lentes, jo arī ierakstu tehnoloģijā tad ir nenormāls lēciens ir, kad atklāju šos ierakstus uz magnētiskās lentes, salīdzinājumā kā pirms tam mehāniski, vai pat griezi, teiksim, pat tiešo iekšā, bet tad magnētiskā lente viņi pavēra ļoti liels iespējas, teiksim. Tu plašākam, dabiskākam skanējumam. Labākam skanējumam un arī pēc tam arī, teiksim, manipulācijas ar overdubiem un tā, bet plātes gadījumā, jā, iznākot 12 solu platē, kur tu var ielikt 20 minūtes vienā pusē, 20 minūtes otrā, un tur, lai ierakstītu operu, tev vairs nevajag tādu kaudu ar šeleka platēm, bet tur pietiek 2 plates varbūt vai 3. Un līdz ar to arī vadās arī artworks, viss, teiksim, kā to plāti noformē un tirgo, ja, un tā visa evolūcija iet uz priekšu. Cik liela nozīme tur ir cilvēka dzirdē, jo es dzirdēju tādu viedokli, ka, teiksim, es nezinu, man uzkāpjas zilonis ausīm vai kā, bet, ka, teiksim, klausās un neatšķir, aparatūras kvalitāte, protams, var labākas austiņas vai tums vai sliktāks, bet, teiksim, tu atšķir to analogo un digitālo skanējumu, vai tas nav vienā brīdī vienkārši kā tāda drusku atkal tāda speciālistu, interesantu, šauras kolekcionāru vai šo te gurmānu publikas. Cik vispār liela tā interese ir par to skanējumu, jo skaidrs, ka ir iespējams iegādāties tam, tiksim, augstajās robežas hi-fi aparatūras cenai, droši vien, ka gan izvai nav. Jautājums ir, cik dziļi mēs esam gatavi iet. Ja? Es īstenībā par šo atbildētu vairāk tā, ka mans personīgais viedoklis ir, ka tajā laikā, kad galvenais ierakstu nesējs bija vinila plate ar visām savām neērtībām, viņi tomēr piedāvāja ļoti labi konservētu skaņu. Teiksim, man liekas, nekropļoja tā kā magnetofona. Viņi ir ļoti diezgan tuvu tam, kā viņi skana lentā, kas ir radīts studijā. Tas pārliekums uz tā vinila, tas process, kā viņi pārliek no lentes. Zudums no mastera līdz kopijai. Tā kopija, viņi ir ļoti kvalitātes ziņā tuva. Un man liekas, ka cilvēki masveidā patērēt kā vienīgu avotu faktiski, ja, dzirdot šo skaņu, protams, Bielams klausījās viņu uz parastiem nedārgiem aparātiem. Putekļiem bez amortizācijas. Tie bija jauni aparāti, teiksim, es runāju vairāk par rietumu pasauli, jo mums, teiksim, vispār, man liekas, tāds, jo Latvijā, ja tā skatās, mums ir savdabīga tā mūsu kā mēs esam mūziku klausījušies, patērējuši, kas mums ir bijis uz tā radara, tas ir atsevišķs, man liekas, stāsts. Neslikts stāsts, vienkārši savādāks stāsts. Jā, es vairāk esmu iekšā, teiksim, lasot literatūru, interesējoties to, kā tas mēs izstāties, kāds izsties ir rietumos, ja, kur tas kur tā evolūcija viss arī kur ir evolūcija notikusies, ja, un tie jau, teiksim, aparatūra, jā, viņa bija varbūt pieticīga, bet pietiekami kvalitatīva, lai cilvēki varētu mājās klausīties tās plātes. Ja? Un tā plāta viņa konstruēs tā, ka viņa skan labi uz tāda arī pieticīga aparāta. Bet, es biju ļoti pārsteigts uzzināt, ka bija kaut kādos 80. Hitachi un vēl kas Japāņu ražotāji šos tā kā Geto Blastera tipa.
Tas ir pārnēsājumu plašu vertikālu saskaņoties. Tas vēlmes padarīt mūziku mobili. Tas ir lielā plata. Industrijas tā vēlēšanās jau no pašiem pirmsākumiem ir bijusi tāda, ka uzvarēs tas, kurš padarīs mūziku mobili. Tad, šodien mēs esam tajā stadijā, kad mūzika, kur nu vēl mobilāka viņa var būt, bet mēs arī redzam visas tās blaknes, kas nāk līdzi. Starp citu, jā, par failu kompresijas jautājumiem tā tālāk ir dzirdēt viedokļi arī, ka tas veicina jaunatnes debilizāciju, ka viņi klausās nevis pilnu spektru, teiksim, to es īstenībā teiktu, ka tas ietekmē. Vai tur ir debilizācija vai nē, bet es teiktu, ka tas ietekmē. Nepilnvērtīgs, ja mēs skatītos uz bildēm šīm, ja, ka viņas būtu nedaudz blūrīgākas. Ja. Mēs, protams, varam redzēt, jā, bilde tur ir, bet viņi ir, mēs sākam pierast, ka tas ir tāds blūrīgs. Tikai netīras brīles. Tikai netīras brīles varbūt, ja. Un tas pats ir arī ar skaņu, ja. Un pabeidzot par tām plātēm, ja, es pats nesen updateojot, ja tā saka, vai atjauninājot savu, ne visai tur high-endīgo sistēmu, ko Skype mājās klausos, ar pietiekami solīdu kārtridžu, kas tātad adatiņa tur ar kārtridžu, jā, kas pie tonāna fiksējās, jā. Un tad iegādājos tādu, labu, kas ir 10 reizes dārgāka nekā līdz šim. Tāds lēciens diezgan liels. Un es biju pārsteigts vienkārši kāds tās izmaiņas. Tā, ka, es esmu citā vidē klausījies arī uz high-end tiem aparātiem, kā skan ieraksti, bet kad tu savās mājās, ja, piemēram, ko tu esi pieredzis vispār, teiksim, tos ieraksti, vienkārši fantastiski, un gribējās atkal klausīties jau dzirdēts ieraksts, iet cauri, un kādas tās izmaiņas, ja, un tad, ja tu to saklausi, tad, protams, tu solīt pa solim vari to savu skaņu sistēmu uzlabot un no tā gūt baudījumu. Bet es uzsvēršu, tas ir tikai tad, ja tu tiešām spēj to novērtēt un esi līdz tam nonācis. Teiksim, tā, jo bieži vien, man liekas, ir cilvēki, kas neiedziļināties vienkārši kaut kādu vēlmu pēc. Iztērē dārgāk ir naudas. Dārgāk ir labāk, bet es uzsveršu, ka tomēr jau galvenā tēma šeit ir mūzika kā tāda, ko tu klausies. Jo uz kā klausīties, tas tomēr ir, tad nāk pēc tam. Starp citu, vēl noslēdzot to datu nesēju atskaņošanas ierīču jautājumu. Kāda varētu būt tā ieskatā kaut kāda optimāla summa, varbūt pat ne jauna, bet lietot tehniku, bet kura jau, izpilda kaut kādu šīs kvalitatīva, ne audiofila, bet, es teiktu, ja jums nekā nav un jūs gribat klausīties plātes, tad atliciniet kaut kādus 500 eiro, piemēram. Tas ir atskaņotājs 500-600 eiro, piemēram, atliciniet, un tas būs pietiekoši lai sāktu savu šo ceļojumu atskaņotajā mūzikā, izbaudīt to visu. Kas notiek ar vispār cietījām kopijām un šodien gribā plates laikos, kad te visu mūzika ir pēc plati, ko pielikt pie sienas, bet fails tiek lejuplādēts. Parasti nāk komplektā šīs lietas. Ir kā garām tie laiki, kad pirka singles ar to balsojot, atkal rietumos, balsojot par savu iemīļītās grupas dziesmu, jo tāpat vēlāk pērk arī pilnu albumu, tad longplay plati, un arī MTV vairs nerāda videoklipus, bet jebko citu, bet kas nav mūzika. Kas notiek ar platēm? Ar platēm, man liekas, īstenībā notiek viss ļoti labi, jo viņas ir kā tādas nišas produkts, Frenchmakeriem, kā var teikt, teiksim, faniem mūzikas, kam tā mūzika ir. Skaņa ir svarīga, kad viņiem ir bišķiņa, varbūt uz to mūziku, tā kā tuvāka ir vai dziļāk grib. Un skaidrs, ka jebkurā, man liekas, laikos fani grib kaut kā atbalstīt savus ēlakus māksliniekus un pēc koncerta iegādāties kaut kādu suvenīru. Un, man liekas, varbūt tas meču galds noklāts ar apenēm, nozīmītēm un krekliem, bet man liekas, vislabākais veids, protams, iegādāties mūziku. Un mūzikas šīs plates izmēri, viņi, kā tu pats minēji, pirms tam viņi piesaista tavu uzmanību. Viņi ir tas izmērs, kas liek tev, ka ir artefakts, ko tu nevari tā, jo kas kompaktdisks, teiksim, viņi te izmēri, viņi tāpat kā kasetes, viņi ir tā kā radīti lietošanai tādā izpratnē, ka mēs viņus varam... Take away, jā, mašīnā, kaut kur vēl, kas viss īstenībā tagad vairs nav vajadzīgs, jo mums ir telefons, kurā mēs klausamies visu, un mums vairs nevajag playerīti, jā, mums vairs nevajag tur atsevišķi kaut kādas ierīces, mums pietiek viena. Tādā ziņā es esmu ļoti ok, bet jautājums pakal par tiem
versijas failiem. Nu, tad labi, ka ir tādi servisi, tur Tidal vai vēl kas piedāvā cenšas to izšķirtspēju lielā. Streaming iespējas ir Spotify mums klausīties, jo mūsdienās arī runājušās galvas bilde neko daudz neizsaka. Es piedāvāju šīm tehniskajām niansēm un noslēgumiem pievērsties pēc īsas pauzes. Turpinām sarunu ar Mariju Ameriku, Jersika Records pārstāvi un mūzikas mīļotāju entuziastu. Šajā gadījumā gan par džeza mūziku mēs runājam, gan arī par dažādiem interesantiem datnesējiem. Un pamatā Jersika Records tas nozīmē plates, lielas, īstas, labas un kvalitatīvas. Pašas plates tiek ierakstīts analogi un nepārciparojot tiek sūtītas Vācijā šajā gadījumā, es saprotu, pēdējā laikā. Ja? Kāpēc tik tālu, vai tas nav dārgi? Tas ir dārgi. Tas ir dārgi. Un, Jersika Records gadījumā es uzreiz definēju, ka fiziskā veidā mūzika ir tikai vinila platē. Tas nav komplektā ar download kodu? Tas nav komplektā ar download kodu, jo tu vari iet arī YouTube un noklausties. Es viņus publicēju bez maksas YouTube. Un man liekas, kā es pats viņus atklāju mūzikas, bieži vien paklausos, kas tas ir. Un, ja man tas mākslinieks aizķer, tad es iegādāšos, sameklēšu to albumu vinila. Jo tie, kas gribēs to plāti nopirkt, viņi tāpat nopirks. Un tas ir tas... Vienu laiku bija tāds, es dzirdēju kādu interviju, kur nemaldos ar Trojan Records pārstāvi. Viņš teica, ka gan katrā mājās vienalga, kāda viņa mūzikas gauma vai kas, ir kāds tas trīnieks vai kā komplekts, kas bija diski, uz Trojan Records izdot reggae izlases. Un, kad tas esot savulaik bijis viens no drošākajiem investīciju veidiem, tu nopēc to vienu to boksu pa $30, un pēc 5 vai 10 gadiem tu viņu stabili pārdos pa 150 vai 200. Līdzīgas lietas ir arī kolekcionāru platēm droši vien. Jā, tās ir tirāžas, un lielā mērā jau paši mākslinieki nosaka to, vai pēc tiem vairāk gadiem cilvēki būs gatavi atdot naudu par tādu ierakstu. Mūzika tik vērta. Trojan Records gadījumā tie ir reggae mūzikas ziets, un tas ir tā ir tad viņa nokausa, viņa kā izdevniecības vadītāja. Reggae, teiksim, vadošais lēbas, Island Records, tur Trojan, un savā ziņā es, protams, sapņotu, ja Jersika Records mākslinieki un esam izdevuši, kad pēc gadiem viņi būtu tikuši savā karjerā, savā izaugsmē, savās mūziķu gaitās tik tālu, ka cilvēki pasaulē par viņa pirmā presa ierakstiem būtu gatavi maksāt. Ja? Tas ir droši vien tas moments, kas jā. Kā ir vispār ar džeza mūziku šodien pasaulē, vai ir kaut kāds līdzīgi tā kā nostalģija vai tāda atgriešanās atkal, aizraušanās ar analogiem ierakstiem, platēm, vai kaut kas tāds notiek arī ar tādiem klasiskajām džeza formām, vai tas jau ir pavisam cits džess, un mēs runājam par kaut kādu mūsdienu versiju ar vienkārši šīm saknēm, šīm tradīcijām? Man liekas, tagad jau mēs īstenībā vispār tā skatās kopumā, tad mēs pašlaik dzīvojam tādā laikā, kad mēs varam atskatīties atpakaļ, cik daudz tehnoloģijas dažādās sfērās jau ir attīstījušās. Un es gribētu teikt, ka pašlaik šodien mēs varam uz to atskatīties un varbūt paņemt kaut ko no tā un izmantot šodienas apstākļos. Tas ir Jersika Records gadījumā, tas ir kaut kāda 50, 60 gadu maniera, kā rakstīja ierakstu. Protams, tajā laikā tie bija vienīgais veids, kā rakstīt, un cilvēki, protams, vēlējās evolucionēt tālāk, jo viņi vienkārši nezināja, kā ir tālāk, ka tu vari pārspēlēt, editēt savas lietas un tā, ja. Bet pašlaik tas jau strādā kā tāds koncepts, ja, ka tu, vai tu esi gatavs kaut kādam tādam, ja. Un man liekas, šajos ierakstos mēs dzirdam godīgi, kā mūziķis ir izdarījis, nospēlējis, ja, kā viņš ir performējis, ja, un tas ir augstu vērtējums, kurā gadījumā, ja, teiksim. Par ko bija jautājums? Jautājums arī par to dzīvo mūziku un ierakstiem. Ja šeit nesēja, tu pats minēji, ka tas ir laba iespēja, tā kā, piemēram, atnākt uz simulētās grupas koncertu un tas nopirkt, moments, protams, nevis krekliņu, bet nopirkt to plati vai citu veidu ierakstu. Un kādreiz pelnīja pamatā no ierakstiem, es saprotu, ka ir tāda liela cilpa apmesta un kaut kādā brīdī atkal koncerta dzīvēs uzstāšanās ir tas pamatlieta, un tad ir iespējams komplektā vēl arī šo ierakstu daļu, jo tas, kas notiek online, tas jau ir, piedāvājums ir plašs un kā saka, monetizējams tikai caur lielajiem jau servisiem, kur tas kļūst industrijas, var teikt, diktēts. Ja? Kā ar šo vispār dzīvo mūziku, kādu skaties tas vīrus, vai tas varētu palīdzēt mūziķiem sagrupēties, jā,
mēs nezinām, kā tas attīstīsies, bet ir visiem skaidrs, par ko visi viensprāts, ka tas, will leave a footprint. Atstās nospiedumu ļoti paliekošu, jo pasaule nekad vairs nebūs tieši tāda pati. Kaut arī viss varbūt atgriezīsies savās sliedēs. Un es esmu runājis ar muziķiem, tas arī Ainars Mielovs stāstīja par savu personīgo to sajūtu, kādā brīdī, kad nav pieejama un nav skaidrs, kad būs atkal pieejama šī atgriezeniskā saikne, enerģijas apmaiņa ar auditoriju. Vienalga, cik lielu, bet pa īstām, ja? Ka tas pat ir kritiskāk nekā tīri saimnieciskie izdzīvošanas faktori, jo mūziķi, tomēr citādi. Protams, feedback saucamais, atgriezeniskā saite, tas tādā mākslīgā mūzika, tas ir viennozīmīgi. Mēs arī klausos no draugi, kur ir pasniedzēji, kā tu vari lekcijas lasīt vai stundas vadīt, ka tu nezini, man sieva studē, arī tās online lekcijas vienkārši, tas ir kaut kas bišķiņ nedabisks tajā visā ir, ja? Ka tu neredzi auditorijas reakciju un tā apmaiņa nenotiek un kur vēl šādās izpildītāju mākslas momentos kā teātris, tur mūzika un tam līdzīgi. Tā kā es domāju viennozīmīgi, to jau arī, es domāju, novērtēs gan mūziķi, gan klausītāji, ja? Cik tā tomēr ir, vispār jau mēs šajā laikā varbūt varam, ka mums pašsaprotams lietas vairs nav tik pašsaprotams, ja, tad mēs sākam citu vērtību tam visam pievērst, ja, un varbūt netik pavirši skatīties un nelaist gar trausiem visu kaut ko. Ne? Bet paturpinot tēmu par to, kas notiek džezā vispār šodien un to ierakstu tehnoloģiju, īstenībā interesants lietas notiek. Ir labeli Holandē, kas, piemēram, veido sesijas rakstot mūziķiem vispār dzīvajām uzreiz lakarā, ja, ka tur vispār bez lēns, tāds vēl pirms Director Disc, tur īstenībā Jacks Whites arī veidoja tādas sesijas. Ir jauni labeli, kas izdod mūziku, ko tagad spēlē. Ir Amerikā Čikāgā International Anthem labels, kas ļoti, progresīvs tādā ziņā, kad izdod tie mākslinieki, viņiem visiem ir vēstījums, gan sociāli politisks, gan vēl tā kā. Viņi ir interesanta dzīva mūzika. Kā ir saplūšana kaut kādām modernajām mūzikas atzariem, tāpat hip-hop kultūra vai pieminēt Blue Note Records, un tas leģendārais projekts Rust 3, kad viņi atvēra tā kā savus arhīvus šai te pārsemplošanai vai jau, kā saka, rotaļām ar mūzikas materiālu. Jo džess, viņš jau kā atvērts vienmēr ir bijis, kas notiek apkārt. Ja mēs redzam, ka viņš Ņūorlānā ir radies, reflektē, uzsūcot, kas ir tās ietekmes apkārt, tur ir gospels, blues, tur ir viss kaut kas, un skaidrs, ka ejot cauri laikam, paraudoties rock mūzikai, 70. gados džess arī tu uzsūc, un arī attīstoties hip-hopam 80. gados, arī džess tur to ir uzsūc, un patiesībā šodien, tas te visi žanri, kas ir līdz šim radušies, to mēs, to mūziķi, kas... Neviens nav izticis bez šīs ietekmes. Jā, bet tai pašā laikā ir jāsaprot, ka arī mūziķi, kas studē džezu, viņi ir tas backgrounds, tās zināšanas, tā tehnika, tā tradīcija, viņi ir jāzina īstenībā. Saka, kā ir kāda nopietnā mūzika, ir estrādes, popmūzika, rockmūzika, un džess ir vēl kā tāda atsevišķa stāvoša pīlārs, un viņš ir no vienas puses ar ļoti dziļām tradīcijām un sarežģīts un daudzveidīgs, un prasa, kā teikt, zināšanas, un man liekas, viņš arī piekrīt šim piekritīs izklaides vai vieglajam estrādes žanram. Kā ir ar to auditoriju? Vai vispār nav tā, ka tas ir mūzika tā kā ļoti šauram lokam cilvēku, kuriem ir smalka gauma un zināšanas? Es negribētu tur tā ļoti piekrist tam. Kas ir tas, kas paķer cilvēkus tieši pie tiem visiem tā kā nosacījumiem? Man liekas, ka cilvēku dzirdot, labi izpildot, skaidrs, ka džez mūzika, viņi ir ļoti interesanti, bet viņi ir varbūt arī kaut kur pārāk intensīvi kādā brīdī, kaut kur varbūt. Viņi prasa aktīvu klausīšanos bieži vien. Viņi prasa uzmanību, bet apšā laikā viņi varbūt arī ļoti labs fons, kas tev... Lounge jazz, teiksim, klasisks trio, kas tev aizpildīs ļoti... Lifta mūzika. Ļoti, un arī tā lifta mūzika var būt laba. Varbūt slikti piemēri un varbūt labi piemēri. Tāpat arī avangardā var būt labi piemēri un varbūt ir slikti piemēri. Tā kā netik labi. Bet tas, kas teikt, tas moments, tā ir
enerģija, kas nāk, tas ir skaņa, jo pats moments vispār, kas ir, man liekas, tā džeza mūzikas atskaņojot, tas ir, kā mūziķis veido skaņu. Teiksim, ir pūšami instrumenti, jo katram viņi ir savādāk. Tas ir tā liela atšķirība no varbūt akadēmiskās mūzikas, kur ir jābūt strikti kaut kāds noteikti. Laikmet rāmjos. Jā, kur tur, bet džezā tāpēc ka ir katrs mūziķis veido savu skaņu. Vai tas būtu klavieres, bungas, pušamie, jebkurš instruments, viņam ir jā, tas moments, kas nāk. Un tas ir interesanti, man liekas. Un jebkurš, man liekas, tā ir interesanta, tiešām aizraujoša mūzika. Un jautājums ir tāds, kurā tu brīdī ja atbilst tie apstākļi, īstajā brīdī tu esi dzirdējis īsto mūziku, tad tu arī, es domāju, kļūsi par džeza fanu, jo... Tomēr pie mazās Latvijas tās auditorijas un cik mēs tā esam, tik mēs esam, vai vispār ir iespējams cilvēkam, kļūt par profesionālu džeza mūziku, neaizejot restorānu vai izklaides vai šajā kvalitatīvā. Es teiktu, ka visā pasaulē jau tie mūziķi, kas spēlē, kas ir sesiju mūziķi, ja, kas popzvaigznēm spēlē pavadījumu un studijās strādā ja. Tas jau ne tikai Latvijā, tas ir visur. Vienkārši tas apmērs, mērogs ir cits, ja, un tās zvaigznes ir citas. Un es īstenībā tikai neko sliktu nesaskatu, gluži pretēju, ja tur Donam pavada Vanadziņa trio, piemēram, ja. pavada, tas nozīmē, ka tā popmūzika ir labi izpildīta, ja, un viss, es tur mēģinu saklausīt tur pilnīgi citas tās kvalitātes, un tad izvērtēt, vai tas ir labi vai slikti, bet no tāda tehniskā viedokļa viss tur ir ok, ja. Un neaizmirsīsim vispār, ka rokenrolu džeza bundzinieki sākumā spēlēja visi, un kamēr tas attīstījās līdz roka beatam, ja, tā kā, tas šūpuls viss tur ir, un tā ir tāda mākslas forma, kur ja tu studē to, tad tev diezgan pamatīgi un labi paver vaļā visu to tavu, tas, kas jau, jā. Kādas varbūt tās ir tavs, kā ierakstleibla vadītāji, tuvākās kaut kādas, cerības plāni, skaidrs, kad laika tāda neparedzama, bet, strādā kaut kādas idejas tev ir, vai tu aprobežosies tieši ar šo specifiski, kādu specifiski plašo vietējā džeza lauku, ja tev ir kaut kāds vēl... Skaidrs, ka jau no paša sākuma es Jersika Records gribētu aizvest uzlikt uz Eiropas kartes, teiksim tā, līdz klausītājiem aizsniegties, un skaidrs, ka tas mērķis jau ir arī ne tikai Latvijas mākslinieks rakstīt, bet arī Baltijas vai visas Eiropas, vienalga no visas pasaules, bet tos ierakstus gan gribētos veikt šeit, ar šo pieeju, kā mēs to darām. Un īstenībā tādi ieraksti jau ir bijuši katalogā, un arī nākošais gads jau arī notiks. Jūs daļu ierakstu, ko jūs veikuši ne tikai savā studijā, bet arī... Nē, es domāju, Latvijā. Jā, īstenībā, jo tā katram ierakstam mēs faktiski ar māksliniekiem skatāmies, kā telpa, jau dabiskā akustika saslēdzās ar mūziku, kas tiek atskaņota. Un līdz šim, ir bijuši, kur pēdējās plates ir Nurmas baznīcā rakstītas. Vasarā mums bija divas albumus ierakstījām koncertzālē Latvijā, Ventspilī, kas nākošais gadu savu dienas gaismu ieraudzīs šie albumi, kur arī vasarā leģendārajā melodijas studijā Reformāta baznīcā, tātad Tanka projekts Denis Paškeits ierakstīts, tātad, dažādās lokācijās, bet tas, tā vīzija par leibli, gribētos viņu uzlikt uz tādām, nopietnākām sliedēm, tos kaut kādu piesaistītu atbalstu, jo es uzskatu, tas ir Latvijas mūzikas eksports arī lielā mērā, un tas tātad kopēji skatoties uz visu to, tas, man liekas, palīdzētu virzīt kaut Latvijas vārdu vispār pasaulē. Vai jums ir kaut kāda savstarpējās, apmaiņa? Ir jau vēl entuziasti, droši vien, pietiekami maz un savā starpā pazīstami, kas ir ar ierakstiem, ar džez mūzikas izpildīšanu un šīm lietām. Vai jums ir kaut kāda savstarpējā, kas ir veselīga konkurence, vai jūs darbojaties tā, kā drusku katrs savā virzienā ar savu vīziju? Es uzskatu, ka vispār Latvijā, kas ir konkurence, konkurence, protams, bet mums jau jābūt ir vairāk vai mazāk ir jāturās kopā, un tā mēs tikai kaut ko varam uz priekšu
sasniegt. Nu, no šeit nāk tehniski ļoti augstvērtīgas arī lietas un produkti. Eriks Sins, mikrofonu vairāku zīmolu, un šeit arī, es saprotu, ir kaut kāda krietna tradīcija ar šīm te akustiskajām un ar Eriks Sins tā sadarbība faktiski ir notikusi grupas Lupa platē sekvences konsekvences, kur Dāvis Jurks spēlē Eriks Sins saksofons ar Eriks Sins to iekārtu. Game Changer, man liekas, varētu būt Jāņa Ruņģa, tur sakarā kaut kāds moments. Es ar šiem cilvēkiem lēnā garā iepazīstos, sāku iepazīties, un tas kontakts jau ir jāveido. Bet, ja tā jautā, protams, man prieks redzu, ka tur Very Cool People ansamblis ir paziņojis, ka ir Very Cool People Records, kas izdos mūziķu, kas ir Very Cool People sastāvā. Tad pirmais ierakstīja Andra Buļķa, ļoti labs popmūzikas albums, kas tikko ir iznācis šī ieraksta nama apgādā. Un tad tur varētu būt tādi varbūt vairāk soul jazz ieraksti arī. Kāpēc šādi mūziķi izvēlās tādu it kā nestandartu vai mazāk droši risinājumi? No vienas puses, jebkura grupa, jauna vai maza vai liela, tomēr tiecās to dabūt kaut kādu lielu ierakstu līgumu un uz lielās izdevniecības izdotos, no tā izriet daudz arī visu šīs mārketinga atbalsts vai vispār aprit. Ja? Un otras puses ir kaut kādi šie gājieni, kuri ir pilnīgi pretējā virzienā. Vai tas sniedz lielāku brīvību, vai ir kaut kādi ieguvumi vēl, kāpēc, piemēram, kad džez mūziķis, kāpēc viņam foršāk ir strādāt uz Jersika Records izdoties. Tas jau ir tas Universal Music. Zem Universal, man liekas, tur vai tik viņam nav arī viss tur vēl visādi. Jo tas moments jau, kā vēsturiski ir neatkarīgi independent labels, un kaut kādā brīdī viņi tiek nopirkti no lielajiem labeliem, kuri tos iekļauj savā iekšā. Bet, labelu tā būtība ir, kad palīdzēt māksliniekam iedot to platformu, pēc tam strādāt tiem ierakstiem, tālāk piesaistīt vairāk klausītājus. Un skaidrs, ka mūziķim tas viennozīmīgi nāk pa labu. Viņam, teiksim, ir tās iespējas tikt atpazītam, tikt sadzirdētam, palielinās, man liekas. Jautājums, kā labels komunicē, kā viņš strādā, par resursu. Droši vien jautājums, protams, es gribētu arī audzēt šos komandu. Kā audzējot, piemēram, tirāžu, izdot to plašu tirāžu, sanāk tā, ka viņš jau vairs nav limited edition vai kaut kāds super deluxe, tikai 50 vai tikai 1000. Protams, tur jau tās skaidrs, ka tās tirāžas represija iet, un arī Jersika Records gadījumā, es domāju, nebūtu jau slikti kaut kur tikt, kad es varētu pārdot licenci no tam, kas ir ierakstīts, kad izdot kāds lielāks džeza labels, piemēram. Un tādējādi tu esi palīdzējis māksliniekam tikt kaut kur tālāk. Tas viennozīmīgi ir viens no mērķiem īstenībā, kāpēc to daru. Jo tā stadija tagad ir mēģināt acting kā lielākam lejam, protams, ar tiem resursiem, ko tu vari panākt. Un es tagad sapratu apmēram, cik kam vajadzētu naudu, lai tu varētu kaut kā to darīt pa īstam un kaut ko atrast. Kā, piemēram, neskatoties, protams, ieraksta daļa, tā ir tā grūti izmērāma, bet tehniski izgatavot šīs fiziskās vinila plates, kāda ir tā tirāža, kas vispār ir minimālā iespējamā, vai pavisam runājot, cik mūziķiem ir pie minimālās tirāžas pašizmaksa vienai platē. Mēs negribam ielīst tavos, kā saka, biznesa noslēpumos pašam dziļi. Skaidrs, ka pašlaik tās tirāžas nav lielas. Jersika Records gadījumā ir 300 plates, 500 plates, teiksim, tādi tie cipari. Un ar domu, ka es viņus papildināšu. Kas īstenībā arī kas tagad ir jādara. Vai ar tavu palīdzību, vai, teiksim, kaut kādā citos ceļos, bet vai tu, teiksim, ieteikt vispār kādām iesācējiem mūziķiem vai iesācējiem, kas vēl nav realizējuši šo production jau daļu, nav tādas pieredzes, vai vispār ir vērts mēģināt iet ar šīm 200-300, piemēram, eksemplāru drukām un kad beigās tā plata, pat cik viņi izmaksā, pat tik viņi jāpārdod vēl kādā. Tas, pirmkārt jau, tas moments vairāk ir tāds, ka tas ir tāds apliecinājums pašam sev, ka kā tu attiecies pret to, ko tu dari īstenībā, ka tev tas rūp un ka tu gribi izdot, lai tas ir paliekošā veidā. Ja? Protams, tās plātes ir jāiztirgo, kā tu viņas tirgos. Tur ir koncerts spēlējot, tur ir distribūcija. Tas ir tas viss moments īstenībā, kur tas labela darbs sākās. Jo ir tas sagatavs moments, kur tu ieraksti mūziku.
kā viņu noformēja, viss tālāk, bet tad arī sākās tas lielais darbs viņu izplatīt. Šī gadījumā tavs tuvākais solis izplatīšanā ir visticamāk jācer, ka rītdien notiekošais koncerts Brijāna ielā darbnīcā. Jāņa Ruņa plates koncerts un arī iespēja iegādāties fiziskas kopijas. Mēs varētu ilgi un plaši vēl par mūzikas finansēm runāt. Šodien mūsu laiks ir nepieilgudzami, pietuvojamies finālam. Mēs sarunājamies ar Mareku Ameriku no Jersika Records un Jāņa Ruņa albums ar interesantu nosaukumu Igresil. Kā saka, meklējiet veikalos Latvijā un pasaulē. Meklējiet uz dažajos veikalos Rīgā un Jersika Records Bandcamp lapa ir, kur patiešām var iegādāties. Lai jums, kā saka, neatlaidība un veiksmi audzēt šo projektu tālu un spēcīgi. Paldies skatītājiem par uzmanību un visu labu.